tumšā dienā, kad tumšā, tumšā istabā kāds ļoti, ļoti centās sazvanīt, bet telefons bija izslēgts. Nav bailīgi. Vajadzīga papildus baterija. Mammas sirds mieram. Pieslēdz pēcapmaksas tarifu plānu junioriem par 4,99 eiro mēnesī un dāvanā saņem jaudīgu uzlādes akumulatoru, lai tavs juniors vienmēr būtu sasniedzams. Pasteidzies, dāvanu skaits ierobežots. Amigo. Laimīgām ģimenēm.